Re, viss ēters ir te! Bet šobrīd mēs pieslēdzamies Rīgas pilī. Tur atrodas mūsu kolēģi Madara Līcīte un arī gaidām valsts prezidenta Egila Levita sacīto iedzīvotājiem. 18. novembra valsts svētku rītā. Labrīt, Madara! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji šajā svētku dienā. Kā jūs redzat, arī Rīgas pils ir posta svētku. Rotā un sarunājumu mums pievienojas valsts prezidents Egils Levits. Labrīt, prezidenta kungs! Ar kādām sajūtām sagaidat Latvijas 103. dzimšanas dienu? Labrīt un sirsnīgi sveicieni visiem valsts svētkos. Es sagaidu ar labām sajūtām. Mums ir sava brīvā Latvijas valsts un mēs paši to veidojam. Mēs, protams, šodien atrodamies sarežģītā situācijā. Mēs cīnāmies ar divām krīzēm vienlaicīgi, ar Covid krīzi un ar krīzi uz Baltkrievijas robežas. Taču vēsture pierāda, un mums tagad ir 103 gadi sena Latvijas valsts vēsture, tātad vēsture pierāda to, ka mēs ar krīzēm tiekam galā. Un tas ir tāds labs, stiprs pamats, lai mēs arī varētu teikt, ka arī šīm krīzēm mēs tiksim galā. Vai jūs kāds sabiedrība nav pārāk sašķēlpēs? Šo nav sašķēlpēs ne tikai nevienlīdzība, bet arī šis vakcīnu jautājums. Jā, ir dažādi viedokļi par šo jautājumu, bet mēs esam demokrātiska valsts, un mēs esam dibināti kā demokrātiska valsts, un demokrātijā nekad nav 100% vienotība. Es teiktu, ka šajā jautājumā mums ir vairākuma viedoklis, kad ir nepieciešama vakcinācija, ir arī mazākuma viedoklis, ka tā nav vajadzīga vai nav tādā veidā vajadzīga. Taču šeit ir runa par argumentiem, kam ir labāki argumenti. Es esmu 100% par to, ka ir nepieciešama vakcinācija, jo tas ir tas vienīgais līdzeklis, kā mēs varētu šo Covid krīzi pārvarēt. Un ar vien vairāk cilvēku arī to saprot un pieņem. Vakcinācijas aptvere pieaug arī tieši beidzamā laikā. Šeit mums ir dažādas riska grupas. Galvenā riska grupa ir seniori, kuri mazāk ir vakcinējušies līdz šim, bet tāpēc, ka arī mēs redzam, ka vakcinācija dod rezultātus, tādēļ arī es esmu pārliecināts, ka šeit mēs iesim uz priekšu un arī šādā veidā Covid krīzi pārvarēsim. Šis pats Covid pēdējās dienās ir laupījis ļoti daudz dzīvību. Vai redzat gaismu tuneļa galā? Jā, tas, ka ir mums daudz mirušo, ir saistīts ar to, ka vecie ļaudis līdz šim nevakcinējās. Viņi nebija pārliecināti par to. Tagad mēs redzam, ka arī ir iespēja vakcinēties tiem, kas varbūt dzīvo viensētās un ir grūti tikt uz vakcinācijas punktiem, ir izbraukuma vakcinācijas un arī pārliecināšana. Galvenais jau ne jau valdība pārliecinās vecos cilvēkus, bet radi un draugi, ģimenes locekļi. Ģimenes locekļiem ir jāsaka, mīļais vecais tēva, mīļā vecā māte, lūdzu vakcinējies, tas tev glābs dzīvību. Un es domāju, ka tāpēc ir šajā krīzē ir iesaistīti visi, ne tikai valdība, bet visi, katrs personīgi ir atbildīgs par to, ka viņš pats vakcinējas un arī par to, ka viņš pārliecina savus tuviniekus vakcinēties. Tādā veidā mēs šo Covid krīzi arī pārvarēsim. Mēs redzam, ka nevienā valstī šī krīze nav ļoti labi menedžēta. Nevienā. Arī vecajās demokrātijās Eiropā iet uz augšu un uz leju, un arī Latvijā. Es teiktu, ka Latvija ir viduvēja šajā jomā, bet nebūt ne sliktākā. Bet šodien ir valsts svētki. Mēs atskatāmies uz mūsu valsts vēsturi, un mēs varam teikt, ka mēs esam stipri bijuši, un tas varbūt mums arī dos papildu motivāciju šodienas krīzē. Mūsu senči bija stipri. Mēs arī būsim stipri un šo krīzi pārvarēsim. Vēl runājot par spēku, jums ir drošības sajūta, ka Latvija tiks galā ar komplicēto situāciju uz austrumu robežas? Jā, man ir šāda sajūta un ne tikai sajūta, es esmu drošs par to. Nesen, pirms dažām dienām, es tikos ar Lietuvas, Igaunijas un arī attālināt ar Polijas prezidentu.
un mēs bijām vienisprātis, ka mūsu robežas ir jānosargā. Šī nav bēgļu krīze, tas ir hibrīdu uzbrukums pret Eiropas Savienību, pret Latviju, pret Lietuvu un pret Poliju. Un mūsu trīs valstis ir šajā ziņā vienotas. Aiz mums arī stāv Eiropas Savienība un NATO. Mēs neesam kas vieni, jo mēs sargājām gan Latvijas robežu, gan arī vienlaicīgi Eiropas Savienības un NATO robežu. Tas pats pa Lietuvu un Poliju. Mums ir pietiekoši spēki, lai noturētu šo robežu. Pat labam robežsardze strādā ļoti aktīvi. Es esmu pateicīgs tieši robežsargiem, kas šajā laikā ir uz robežas un notur mūsu robežu un neļauj nelegāli pārkāpt šo robežu. Robežsardzei palīdz valsts policija un palīdz nacionālie bruņotie spēki. Pirms dažām dienām ir sākušās Nacionālo bruņoto spēku mācības Baltkrievijas pierobežā, un tas nozīmē, ka tur ir vēl papildus spēki, kas nepieciešamības gadījumā ies palīgā mūsu robežsargiem. Par mūsu robežu es esmu pilnīgi drošs, tas pats attiecās uz Lietuvas un Polijas robežu, un mēs esam NATO dalību valsts, un mums ir stipri sabiedrotie. Prezidents, ko jūs varētu novēlēt visiem šajā dienā? Es novēlētu visiem šajā dienā vairāk pašpaļāvības. Un tas ir tieši 18. Novembrī svarīgi, jo, ja mēs apskatāmies uz vēsturi, mēs esam bijuši stipri, un mēs šodien esam stipri, un mēs būsim arī nākotnē stipri. Priecīgas svētkus!